Saimes budžeta un finanšu komisija ir konceptuāli atbalstījusi ieceru par akcijas nodokļa paaugstināšanu alkoholiskajiem dzērieniem no 1. jūlija. Jau drīz Saime to skatīs pirmajā lasījumā. Šobrīd esam sazinājušies ar komisijas priekšsēdētāju Kārli Šadurski. Labrīt! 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 Kas tad ir jūsu viedoklis? Kāds būs ieguvums no akcijas nodokļa palielināšanas alkohola? Nu, tīrā naudas izteikumē ieguvums būs šajā gadā sumāri nedaudz virs 3,3 miljoniem eiro, nākamajā un aiznākamajā gadā atbilstoši nedaudz virs 9 un pēc tam virs 10 miljonu eiro. Šajā gadā iegūtos līdzekļus ir paredzēts izmantot 4. Klases skolēnu brīvpusdienām. Tas varētu sākt darboties no 1. septembra. Bet katrā ziņā tad tas mērķis ir iegūt papildu finansējumu vai tomēr uzlabot tautas veselību? Nē, nu, protams, mērķi ir divi, kas tiek samēroti. Viens ir fiskālais mērķis un otrs ir veselības mērķis. Protams, paralēli vēl akcijas nodokļa celšanai, jo mēs saprotam, jo vairāk mēs celsim nodokli, jo beigās patēriņš mazināsies, bet tomēr saprast to, ka mēs nedrīkstam šeit ļaut ienākt citu valstu lētākiem un tai skaitā kontrabandas produktiem. Tā kā mērķi ir kompleksi, pietiekami saistīti, un es teikšu, jā, protams, šis alkohola akcijas palielinājums, kas ir caurmērā 9-10% vīnam un raudzētiem dzērieniem, 1,7% stiprajiem un aptuveni 22% alum šajā gadā, galvenais, nu, palielinājums ir pietiekami neliels un risina galvenokārt fiskālus mērķus, jo alkohola ierobežošanu, es domāju, ka tas neietekmēs. Palielinājums ir neliels, tomēr nedzirkstošajiem raudzētajiem dzērieniem, kuru spirta saturs ir līdz 6%, tātad sidriem, ir iecerēts šo te nodokli samazināt praktiski uz pusi. Kā tas varētu veicināt alkohola patēriņu mazināšanu? Nē, nekādā ziņā tas nemazinās patēriņu, bet ievērosim to, ka runa ir par ekskluzīvu alkohola segmentu. Pirmā lasījuma redakcija vēl nav precīza, tā tiks precizēta, runa ir par dabiski raudzētiem sidriem. Tas tie dzērieni, kas veikala plauktā pudele caurmērā maksā apmēram 7 eiro, kas ne tuvu nav plaša patēriņa prece, tas ir salīdzinoši vājš alkohols un par augstu cenu, bet tas ir produkts, kas ir ražots cauriem tikai un vienīgi no Latvijas audzētām ogām un augļiem, tur ir Latvijas darba spēks, un tas ir tādā veidā ir domāts par atbalstu vietējiem ražotājiem pirmkārt, otrkārt, lai veidotos cena kaut cik samērīgāk ar alus cenām, un treškārt, lai mēs nezaudētu šajā jomā konkurenci Baltijas valsts starpā. Tātad varat apgalvot, ka tas sidrs, kas ir tas lētais sidrs, ko jaunieši, diemžēl, īpaši ir iecienījuši, ka tam cena nepazemināsies? Nē, tam cena nedrīkst pazemināties, jo jaunieši, diemžēl, izvēlās alkoholu bieži vien no trim principiem – garšīgs, lēts, stiprs. Nu, tad, ja tā varētu runāt, tad cena varētu pazemināties tikai tiem sidriem, kas ir, ja tā drīkstam teikt, garšīgi, bet dārgi un vāji. Šodos, kungs, kā iespējams vērtēt potenciālo kontrabandas pieaugumu saistībā ar akcijas nodokļa kāpumu? Nevajadzētu kāpt nekādā ziņā, jo būtībā kontrabandu mēs vērojam, nu, kā eksperts saka, līdz par 30% apjomam, bet vienīgi stiprā alkohola segmentā. Un šeit stiprā alkohola segmentā cenai vajadzētu celties gala cenai par pudeli, es domāju, apmēram 10-15 centu apjomā, kas diezvai būs būtisks pavērsiens alkohola lietošanas paradumu maiņai vai stimuls sarosīties kontrabandistiem. Šadurs kungs un vēl, kā jūs, kā Saimes budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētājs komentēt informāciju, kas izskanējusi, ka nākamajā sēdē jūs deputātiem ar aizsietām acīm liksiet atpazīt Latvijas eiro monētas, tādējādi trenējot deputātus viņu grūtajiem pienākumiem? Vaidies, tas ir ļoti svarīgi. Tauste ir viena no cilvēka, kā saka, piecām vai sešām maņām, labāk atpazīstam eiro monētas, kļūstam gudrāki. Es tikai brīnos, kā šī absolūta slepenā ziņa varēja līdz jums nonākt. Tas tādēļ, ka Satversmes aizsardzības birojs šodien ir atvērs valsts noslēpuma kambari?
Ir pilnīgi vaļā. Jā, jā, jā. Nu, tad palieciet kontaktā, es jums daudz, daudz izstāstīšu.